Labrīt, valsts lielākajā daļā starp mākoņiem jau spīd saule, bet valsts austrumos mākoņi ir vairāk, tur vietām arī šobrīd īslaicīgi līst. Gaisa temperatūra svārstās no 0 līdz plus 3 grādiem, bet siltāk šis rīts vietām valsts vidienē, kur gaisa temperatūra pat laban jau paaugstināsies līdz plus 5, plus 8 grādiem. Un arī dienas laikā siltākais laiks ir gaidāms Zemgalē, Rīgā, Rīgas apkaimē, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 18 grādiem, bet dienas otrajā pusē daudz vieta ir gaidāms arī īslaicīgs lietus valsts austrumos iespējams arī pērkona negais. Dienā valdošais būs mērens dienvidu austrumu vējš, bet negaisa laikā tas kļūs brāzmains līdz 12-15 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 15 līdz plus 17 grādiem, valsts centrālajā daļā plus 17 plus 18, valsts austrumos Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra svārstīsies no plus 15 līdz plus 18 grādiem. Rīgā šobrīd debesis pakāpeniski skaidrojas gaisa temperatūra plus 7, plus 8 grādi. Dienā spīdot saulē tā paaugstināsies līdz plus 15, plus 17 grādiem un valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidu.